Sestdien cepešu, es ikāt ieliet daudz eļu, cepu, es ikāt brolē eļu cepu, ikāt viņa maz sūt, bet šoreiz viņa daudz iesūts, bielē vieklā. Citādi necepās. Ziet, dzirdiet tās čivkstēt, jā. Un tā. Citādi. Viņš vienkārši deļ, plāt, necepās. Bet daudz ilgi patērēja, ka man ir paliek brūni. Melns tagad, šī par ir paliek tikai melns. Un tā. Neizmestiet pieliet eļu, kad vajag.